Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi basketbola līdzjūtēji, mūsu skatītāji. Šodien kārtējas basketbola apskats pirms jaunā 2024. Gadā. Un kopā ar manīm apskatīsimies, kas ir labs noticis un kādas problēmas gaida basketbola. Un kopā manīm ģenerālsekretārs Latvijas basketbola savienības Kaspars Cipars. Sveiks, Kaspar. Čau, Valdi. Prieks, tu bieži te pie mums esi. Nu, ir tāds 23. Gads ir pagājis un... Un viss bija labi, viss bija labi, un te izšāva raķeta attiecībā no Baha par to, kad iespējams, kad Krievi ar Baltkrievi varēs piedalīties, un līdz ar to nu, sākās diezgan liela viļņošanās sabiedrībā, un mēs redzam, es gribu redzēt jūsu pozīciju, vai jums ir kaut kāda stratēģija, ko un kā darīt, tomēr nu, 5 miljonus atdot, kvalifikācijā un pēc tam nu, izcīnīt vietu un neaizbraukt, nu, tas būtu tas drausmīgs scenārijs vispār iegodīgi. Nu, kāda ir situācija kopumā? Pastāst, kāda ir? Situācija kopumā, protams, ir ļoti neforša. Nu, to, ko dara Soks, tas, nu, protams, nekādos rāmjos neietilpst. Un, to mēs arī pateicām kritiku, ka nu, tas mūsu prāt, basketbola savienības prāt nav pieņemami. Bet atkal, zin kā, atkal jāmet akmens arī mūsu kopējā visā dārziņā. Tas, ka Krievi ir uz pasaules, mēs to izmainīt nevaram. Tas, ka viņi cīnīsies būt olimpiādē, to mēs arī zinājām. Un tas, ka pēc jau gadu atpakaļ ir federācijas, kuras starptautiskās, kuras ir izslēgušas Krievas, un ir federācijas, kuras nav izslēgušas. Un tad jautājums, ja mēs tur pirms gada jau kopā ar Baltijas valstīm, kopā ar Ziemeļvalstīm, Poliju, Ukrainu veidojām aktīvi koalīciju. Kaut arī tajā laikā bija teikts, bojkotē, jābojkotē visas starptautiskās sanāksmes, uz FIBU nevar braukt. Nu, tas ir pilnīgās muļķības, mēs braucām, un tieši ar savu viedokli mēs pārējām valstīm, kas varbūt mazliet tālāk no šīs situācijas un varbūt ikdienā neizjūt tās lielās šausmas, kas notiek tepat Ukrainā. Nu, mēs izdarījām tā, lai FIBA-i vispār nebūtu jautājumu, ka Krievi un Baltkrievi, kamēr viņi karo, viņi nevar piedalīties mūsu teiksim, tā, sabiedrībā. Nu, un, diemžēl, dažas citas federācijas to neizdarīja. Nu, LOKS arī varēja, manuprāt, būt daudz agresīvāk šajā jautājumā, veidot koalīciju un risināt šādus jautājumus. Tā, ka kaut kam izdevās, kaut kam neizdevās. Nu, un, sāpīgi ir tas, ka daži mājasdarbi ir izpildījuši, daži nav izpildījuši, bet kopā jācieš visiem. Tas ir tā sāpīgi. Labi, bet ir viena cita lieta. Nu, piemēram, mēs redzam, es esmu pats upurs bijis divās olimpiādēs. Es zinu, ko tas nozīmē. Nu, teiksim, braukt, nebraukt, boikotēt, neboikotēt. Tas, šitas, nu, visādi bijuši scenāriji. Es tomēr gribētu no paša sākuma teikt, tā ir visādi scenāriji, kurā gala lēmumi it kā pieņem federāciju, tomēr, vai braukt vai nebraukt. Un tur, jā, tur jau ir tā, kad, piemēram, nu, ir, nu, nosacīt vienu. Ja? LOKS, piemēram, tagad pasaka, mēs boikotējam. Kāds ir basketbola nākotne? Boikotē un jūs izcīnat vietu un nebraucat. Nu, boikotē. Nu, zin kā, ir jāsaprot... Nē, viss scenārijs iziesim cauri. Jā, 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 ir jāsaprot viena lieta, kā mēs boikotējam. Ja mēs vieni paši izdomājam tagad populistiski boikotēt, jo skaidrs, ka Krieviem un Balkrieviem runa, nav jābūt. Bet vienkārši tāda situācija ir. Un ja mēs boikotējam, labi, mēs neaizbraucam. Bet kas notiek tālāk? Tomēr tu... Vari izvairīties no olimpiskām spēlēm, bet tu nevari izvairīties pēc tam no sekām, kas būs pēc tam nāk tālāk. Kādas ir sekas? Viņas var būt visdažādākās. Protams, ka viena no trakākajām, tā kā jau Olimpiskās komitejas prezidents Buks minēja, līdz 8 gadiem diskvalifikācijām sportot zem Latvijas karoga. Tas ir olimpiskās spēlēs? Nē, tas ir visās olimpiskajās federācijas, kur piedalās, piemēram, Eurobaskets. FIBA nobalsos par to, ka, ot, piemēram, tagad 10 valsts nepiedalīsies un 10 vietu boikotēs. Atkal, ja ir 10 valsts, tas es pieļauju, ir cits stāsts. Ja ir viena valsts, tad varbūt arī cits stāsts. Tā kā mums ir jāsaprot, kādiem riskiem mums jāreiknās. Un
tas ja nav tikai nepiedalīties olimpiskās spēlēs. Scenārijs varbūt tāds, ka arī mūsu jaunieši vairs nevarēs piedalīties. Nu, tas būtu, ja mēs kaut ko upurējam, un tad jāsapot, ka ja ar šo lēmumu mēs varam pārtraukt karu, es tikai pār aiziet. Bet nu, tur ir ļoti, ļoti jāstās, un galvenais, saku, veidot koalīciju un runāt ar mūsu sadarbības partneriem, runāt ar ukraiņiem un cīnīties pret šo lēmumu. Tas ir svarīgi. Labi, tu tikies ar Ukraiņas vēstnieku, ja? Netikies ar nu, Ukraiņu vēstnieks bija arī nokomentējis par to, ka pašlaik nekādas, nu, nekāda boikots netiek izskatīts vispār kā tāds. Arī Ukraiņas olimpiskās komitejas prezidents pateica, ja, ka tas arī netiek, nav darba kārtībā. Viņi tomēr grib skatīties uz sportistiem. Cik ir daudz, cik notiek starp federācijām Lietuva, Igaunija, Ukraina, Ziemeļi, varbūt vairāk Ziemeļi mūsu valsts, ja. Kā notiek tagad jums komunikācija šī ziņā? Nu, starp basketbolu. Basketbolā. Tikai Lietuva principā jau ir tikai. Valdi, basketbolā, basketbols FIBA ir izdarījis visu, lai Krievu nebūtu. Ne, tas ir skaidrs. Tā kā mūsu skaidrs, komunikācijā jā. Tur nekas nemainās. Pat Baltkrievu nav. Ja tu vispār Baltkrievu, viņi pat piedalīties, viņi pat nav kvalifikācija uz Eirobasketu. Viņu nekur nav. Un līdz ar to par basketbolu jautājumu vispār nav. Līdz ar to Nu, nav Krievu, tu nav pa ko runāt. Ne, pa to nav, bet jā. Tagad ko darīs Lietuva? Lietuva arī piedalās olimpiskā kvalifikācijā. Nu, viņi piedalīsies, tas ir skaidrs, jo runā arī Lietuvas ģenerālsekretāru, viņi brauc uz Dienvidu Ameriku. Un, Tātad, ja viņi tiek uz olimpiādu, kas notiek? Arī tāds jautājums tiek izsīts, jo, teiksim, nebrauk? Šobrīd, protams, ka oficiāli par šo mēs nerunājam, jo nu, negribas lekt nekam pa priekšu. Nu, bet jūs divas, jātiek... tomēr, ja jūs abi atlasaties un abi izējiet ārā, tas ir milzīgs skandāls vispār. Nu, tad tas būs milzīgs skandāls, protams, bet nu, ir jāstāst pirmkārt. Šobrīd ir kvalificējušies cik 8 krievi un nav teikts, ka visi viņi izies sīt. Jau ka 6 krievi. Jau ka tagad 6 krievi. Tā kā jautājums ir, vai tiešām beigās daļ 2-3 krieviem tā... Es saku, viņiem tur nav jābūt, bet ja viņi būs, vai tiešām ir tā cena, ka daļ 2-3 krieviem jātaisa tāds pagodinājums viņiem un jāteikties no tik lieliem sasniegumiem. Nu, tomēr, jā, tomēr Soks ir parādījis savu vājību, tur vispār nav jautājumu, bet es saku, mēs nevaram izslēgt to, ka Krievija uz pasaules kartas ir. Nē, nu to tu pateici. Tagad tā. Tenisā līdz šim brīdim visi spēlē. Krievi, Ukraiņi, visi, Ostapenko spēlē, visi. Tur nekādas problēmas nav. Un viņi tāpat piedalīsies olimpiādā. Tie paši Krievi, kas tur ir 6 vai 8, tas ir arī tenisisti. Ko darīt tagad? Tenisā ir dubultie standarti, ja, pēc būtības visu sezonu. Basketbolā nav viņu, ja. Un kas tagad ir, ja, kas tagad būtu jādara mums, teiksim, būtu tā kā, pa kādu ceļu jāiet? Nu, es tā redzu, ja, bet ja tenisā visu sezonu spēlē un nekādu. Un futbolā galvenais, lielākie Latvijā futbola tie muldētāji, kas te muld un saka, ka basketbolam ir jāboikotē, Baltkrievi tas spēlē. Un tā, kad tu ieliek, es ieliek Twitterī, visu saka, kā, tiešām Baltkrievi spēlē? Ā, ko, kas, kāpēc? Nu, tur jau tā lieta. Nu, tad kāds ir risinājums? Kā tu redzi risinājumu principā? Nu, tad, nu, kāda vispār ir izēja no šīs situācijas, ja dažiem ir un dažiem nav? Tur tā lieta, Valdi, ka tas jau... Neiet runa tikai pa olimpiskām spēlēm. Tu pareizi pieminēji, ka futbols to jau ir pieļāvis. Labi, mēs nespēlējām pret Baltkrieviem tieši, bet tu pareizi pieminēji. Iedomājies skats, notiek Latvijas spēle pret Turciju. Un tajā pašā laikā, kaut kur citā valstī, Eiropas Savienības valstī, plīvo Baltkrievijas karoks, kaut kur skan Baltkrievijas himna, un tajā pašā laikā, kā tu pareizi minēji, tie daži bļāvēji, kas bļaustās, ka jābojkotē, tajā brīdī viņiem ēdot cepumiņus futbola VIP zonā, neskapēc tie cepumi kaklā nesprūda, ka Baltkrievi tur pat spēlē. Un šobrīd nu jā, situācija ir dramatiska. Viņi ir traģiska, bet ar viņu ir jācīnās. Nu, kopā mēs varam kaut kādā veidā risināt un jānāk kopā ar idejām, nevis tikai uzreiz pirms vispār kaut kas ir noticis, boikotējam pirmie rādam piemēru. Nu, tas tā ir ļoti tā...
Nu, labi, tad iziesim cauri, nu, varam te pakritizēt visu. Un tad, tā ir viena lieta, bet otra lieta tomēr ir kādi tie varianti. Ja? Tomēr, nu, tu esi runājis ar visu Latvijas valdības cilvēkiem, ar tie, kas ir pie varas. Kāda tur ir nostāja principā? Kāda viņa galīgā nostāja? Ot, ir Twitter nostāja, kurā man ir 2000 nobalsoju. Es gribu, lai tu pēc tam parādi to aptāvu iekšā ieliec, ja? Kad cilvēki, kas sēž un tur spaida podziņas, ja? tur 65% saka, ka Latvijai jābojkot. Latvijai jābojkot. Kāda ir augšējie slāņi tādu nostāju šobrīd? Nu, līdz pašiem augšējiem slāņiem vēl netiekam, bet pāruns jau notiek. Bet skaidrs, ka sporta vidē šobrīd valda tāds noskaņojums, ka mēs noteikti mums ir jākomunicē ar Baltijas valstīm, ar Ziemeļu valstīm, jāveido koalīcija un, protams, ka jāstās arī, ko dara paši Ukraiņi. Jo, ja paši Ukraiņi piedalīsies, un šobrīd viņi jau ir kvalificējušies 51 sportistu, un viņiem ir ļoti spēcīga tāda olimpiskā komanda, tā kā, ja viņi piedalīsies, nu, protams, ka tas būs jau atkal katra mūsu sportista lēmums piedalīties vai nepiedalīties. Tad tomēr tāds variants pastāv, ka katra, nu, piemēram, Miezis tagad ar Lasmani pateikuši, ka viņi nepiedalīsies. Jā, tas attiec pagaidi. Bet Miezis ar Lasmani neaicina nevienu boikotēt. Viņi pateica, viņi ir tas, ka Džeki ir patriots, vispār nav jautājumu, viņi izteica savu viedokli, bet viņi nevienā brīdī neaicina neko boikotēt. Viņi teica savu personīgo viedokli, jo dzirdot to, nu, tas skaidrs, ka mēs visi esam patrioti un primāri jau Džeki pateica pareizi, jā, nu, ka, nu, mēs negribam ar viņiem sacensties būt vienā, teiksim, tā olimpiskā stāstā. Bet viņi nespēlēs ar viņiem. Tieši tā, bet problēma jau cita, ka beidzoties olimpiskajām spēlēm, tas stāsts nebeigsies. Tas asinis, ko Krievi ir izdarījuši, viņas nevarēs nomazgāt ne pēc gada, ne pēc 5 gadiem, tai paudzē ar to būs jādzīvo. Un tad, nu, ko mēs olimpiskajās spēlēs mēs nu, parādām nostāju un pēc tam komerces sacensībās mēs tā kā tenisā vai riteņbraukšanā mēs turpinām startēt. Nu, tā kā, es domāju, ka Džeks nekādā gadījumā nevainoja. Viņi ir, saku, patrioti, vienkārši... Kā rīkoties šī gadījumā? Ja tagad basketbola federācija pasaka braucēt, nu, mēs ar Lasmanis, ne, mēs nebrauksim. Nu, zin kā, baigais plus ir komandai. Tomēr arī parādīja, ka otrs sastāvs, ka mums ir resursi. Nu, tagad, tad ir dienas kārtībā otrais sastāvs, kurš tiek? Jā, ja, protams, ka viss noritēs un sanāks tā, ka mēs Latvijas Olimpiskā komiteja brauks olimpiskajām spēlēm. Un tad, protams, ka tad nu, brauks tie, kas pirmkārt ir jāizcīna. Pirmkārt ir jāizcīna tā ceļazīme. Un ja mēs izcīnīsim, nu, tad, protams, ka brauks tie, kas, nu, tie, nu, kā vienmēr, tie, kas grib braukt. Kāds variants ir aizbraukt bez Latvijas karoga ar baltām formām spēlēt? Ir tāds variants pastāv? Teorētiski viņš pastāv. Komandas spēlēs nepastāv, jo komandas spēlēs arī nav arī Krievu-Balkrievu zem baltā neitrāla, bet, nu, es domāju... Bet var tā teikt, valsts saka, mēs nepiedalāmies, bet federācija izlēma, ka piedalās. Nē, tāds variants var pastāv. Nu, noteikti basketbola savienībai. Tas nevar būt komandniekiem. Tas būtu tikai nevar būt, ja? Nevar. Bet no iet kopā roku rokā ar agresoriem, tas būtu nožēlojami. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nu, skaidrs tādā lietā. Tā kā, nu, situācija tāda, kāda viņa ir, sekosim, cik liels darbs notiek, nu, varbūt, cik jūs piedalīties šajā kustībā šobrīd, tādā apvienotā kustība, Ziemeļvalsts un Baltija un Ukraina, ir notiek tās diskusijas ikdienā vai kā? Nē, nu, kā es teicu, Valdi, ka basketbolu jau viss kārtībā. Mēs tās diskusijas uztaisījām. Bet jūs zaudētāji lielākie būtu. Bet tur tā lielākā škrobe, ka tu esi izdarījis perfekti mājas darbu. Nu, tas tā kā komandā. Tev četri komandas biedri šansē aizsardzībā, viens noguļ, backdoorā, ieskrien lejups, nu, cieši visu komandu. Un tas ir, nu, to es arī aicinu visu laiku tās federācijas, kuras varbūt nav izdarījušas savus mājas darbus. Nu, lai viņas arī aktīvāk pacīnās, jo, nu, šobrīd cieši visvairāk tie, manuprāt, kas ir to darbu izdarījuši, un tas tā nav forši. Labi, parunāsim par to konfliktu ar Edgaru Jaunupu, kur jūs te Facebookā apmainieties ar laipnībām, ja? Tad ko viņš īsti gribēja pateikt? Ja?
ko viņš īsti gribēja pateikt? Es nezinu, ko viņš īsti gribēja pateikt. Nē, nu jā, bet pārmetums kam? Tev nu, par ko? Nu, droši vien pārmetums man, ka es aktīvi neaicinu boikotēt olimpiskās spēles. Nu, es tā pieļauju, bet, nu, bet dzirdēt to no cilvēka, kurš... Nu, jo zinot, kāds ir Krievs, mēs to jau zinājām ne tikai 22. Gadā. Viņi arī 14. Gadā nu, mazliet civilizētākā veidā iebruka Krimā un paņēma Krimu. Vefs tur spēlēja. Un kāpēc tad nu, tā situācija kungam nelikās tāda? Nē, nu, Vefs spēlēja. Vefs turpināja spēlēt. Es arī 13. Gada beigās vēl biju Maskavā, vēl piedalījos. Es pats biju vēl pēdējo reizi, mums bija kaut kāds tur, vēl bija visi šitie, te, gan Sergejs Belovs dzīves bija. Nu, viss tā elite basketbola bija ar visiem šitiem te agresoru vadoņiem, tur bija viena lielā tā kā daļa, kas šobrīd ir tās melnījos sarakstos. Ja? Un no tā brīža 14. Gada es vispār esmu izslēdzis viss cilvēks no tāda. No savu loku, un es tur netiesos, bet redzi, tomēr, ne, nu pareizi, tu saki, ir jābūt kaut kādai konsekvencei attiecībā. Tā kā... Uz futbolu mēs ejam, tur mēs skatāmies, tur mēs atbalstam, tur mēs cepījuši sēdam. Un... Zini, kas ir interesanti, tā jābūt Balkrija vienā grupā Latvija. Tas būtu tiešām interesanti. Nu, tas būtu, un tad es gribētu redzēt šos stāsts, ja, kur cilvēki, kas tagad baigi aktīvi boikotē, ko viņi teiks. Nu labi, pāriesim pie basketbola savienības. Nu tikko notika divas lielas lietas. Pirmais simtgadi nosvinējām, ja. Lielā simtgadi un otrs ir jums notika arī kongress, ja, un Un tu esi pa kongresu gribētu domāt bišķi parunāties. Nu, jūs tā kā padomu laikos, ja, apmēram pārsvaras milzīgs, opozīcija viens cilvēks. Kas paliet, Kaspar? Kur jūs esat visi nožņauguši vai kas notiek? Kāpēc tāds pārsvaras balsojumā, zinot, kā gāja iepriekšējā gadā? Iepriekšējā reizē, jā. Nu, es domāju, ka mums ir sanācis pirmkārt saliedēt, basketbola sabiedrību. Un līdz ar to, nu, protams, ka arī tā arī paveicās. Nu, tomēr tie rezultāti, es skatījos aizvakar filmu Mūsu gads, nu, tad tu skaties un tu redzi, un tiešām ir tās sajūtas, kas notika šogad, gan hokejā, gan basketbolā. Un tas arī, es domāju, parādīja tos darba rezultātus, un bet tas ir noteikti kopīgs darbs, tas nav net Ir arī gan Vējoņa, gan mans, gan vispārējo, bet tas ir visas Latvijas basketbola sistēmas kopējs darbs. Labi, es saprotu. Tagad pafilozofēsim bišķiņi. Es ar tevim vēl tikos pirms pasaules kausa, un tu biji ļoti satraucies, kā beigs, nu, ka tās vēlēšanas būs, un kā mums ies, un šā. Principā jau Latvijas basketbola vīrieši izlas izvilk vispār to pasākumu. Nu, un tad inerci ir diezgan liela, mēs redzam. Ja? Tad kas ir vēl bez vīriešu izlases, kas ir izdarīts tāds, pa ko tu varētu palielīties? Un kas nav izdarīts, pēc tam parunās? Es gribētu pateikt, kas ir izdarīts šajos 4 gados, kas tika sasniegts. Jo, protams, ka kaut kur ir vairāk pielikts pirksts, kaut kur mazāk. Pirmkārt, mēs esam olimpiskie čempioni. Tu nevajag aizmirst, tas ir nenormāli. Nu, tas ir arī iepriekšējās. Nu, kaut kādas... Visi ir iepriekšējās. Nē, tas nu jā, notika nu kaut kāds kopējs darbs. Jā. Tas notika šajā brīdī. Labi, olimpiskie čempioni. Olimpiskie čempioni. Nacionālajai vīriešu izlasēji, kā minēja, lielā labākie rezultāti nu, pēc neatkarības atgūšanas viennozīmīgi. Lai nu kā sieviešu čempionāts nebija tik neveiksmīgs šogad, kā mēs... Viņš pats bija neveiksmīgs, bet tas viss stāsts jau bija labi. Mums bija 5 uzvaras pēc kārtas. Mēs vinnējām Spāniju, mēs vinnējām spēcīgo Zviedriju. Tā kā nu, varbūt tās pēdējās divas spēles salūzām, bet kopumā tas sieviešu stāsts jau arī nav slikts. Ja mēs runājam... Treneri izvēle? Sieviešu? Nu, tad iepriekšējā. Nu, tā bija kļūda vai tas bija eksperiments tāds, nu, vai sabiedrības pieprasījums, es tā teiktu.
nu, savākt Dream Team sieviešu izlases treneru sastāvu, un mēs redzējām, ka tas nenostrādāja. Nu, jā, diemžēl nenostrādāja, kaut, nu, manuprāt, bija savākt visi Latvijas labākie treneri. Nu, kaut kas līdz galam, nu, to taisnība nenostrādāja, tāpēc... A, kāpēc vecam... nenostrādāja? Ir jums kaut kāda analīze? Jums tak bija, domāju, kaut kāda atskaita treneri deva? Nu, ir kaut kāds funkcijas, kāpēc tas nenostrādāja? Bija pa daudz tie treneri, neizmantoja kaut ko? Nu, zin kā, kāpēc tā jau būs tāda kā attaisnošanās? Es nesaku attaisnošanās. Jā, viņš... Nu, tagad ir laiks pagājis, visi jau ir jauna dzīve. Vienkārši mēs 23. Gadu pievelkam svītru, gribas zināt, kas tur bija tie galvenie momenti, kas nenostrādāja? Nu, es domāju, ka, kā tu pareizi minēji, varbūt bija pat raku zvaigžņot sastāvs, jo tiešām treneri mums bija savākt izcili. Nu, un otrs... Nu, un otrs, varbūt arī komunikācija, jo, nu, diemžēl Elīna nespēlēja, kā es saprotu, tur arī mazliet bija komunikācija savā starpā, varbūt neīsti atrasta. Vēl tur spēlētājs nesanāca. Varēja Elīna spēlēt, pret būtības, nu, pie citiem treneriem? Cik es saprotu, viņa varēja spēlēt, jā. Ā, tad tas arī jā. Saistīts ar treneriem kaut kas bija, jā? Tas ne tikai ar treneriem, ja viņa tomēr to Izraēlē pabeidza sezonu, tā kā... Nu, tā kā viņa varēja nospēlēt? Viņa varēja nospēlēt, jā, bet, nu, bet viņa beidza karjeru arī tā kā, nu, Varēja mēģināt pierunāt, teiksim tā, pie labas sakritības. Nebija, kas pierunāja, jā? Nu, diemžēl nesanāca, jā. Un, nu, tomēr saspēlnieki mums bija galvenais tas mīnus turnīrā. Vispārējais jau mums tur izskatījās ļoti labi. Bet, es saku, kaut ko pārmest, nu, grūti, jo, nu, mums līdz šim bija četras uzvaras apažgrupā pret ļoti spēcīgiem pretniekiem. Vinējām Spāniju, nu, beigās, nu, sabrukām. Nu, tā sportā ir, nu, nav mums Spānijas. Francijas resursi, nu, kaut kur mēs varam izšaut, nu, kaut kur mēs varam paklupt. Nu, pēc tam mēs divreiz paklupām. Labi, pa jauniešu izlasēm, pa četriem gadiem, ir kāds progress tavuprāt, vai tomēr ir tur vajag daudz lietas, pie kā strādāt vēl? Nu, kas ir 23. Gads, piemēram? Ko ir devis 23. Gads un pa ko ir lielākās diskusijas? Noteikti ir visu laiku pie kaut kā jāpiestrādā, jo nu, tiklīdz tu apstājies un pasaki, jau sasniegts ļoti daudz un viss. Tas būs tas līmenis, nu tad uzreiz sāc regresēt, tikai visu laiku ir jāmeklē risinājumi, bet nu atkal pateikt, nu mums nākamgad no 6 komandām 5 būs augstākajā divīzijā. Tas ir daudz. Nu, tas ir daudz, ja mēs tā pastamies, nu ir tikai lielās valstis, nu plus Slovēnija, jā, nu tā tas ir fenomens, bet mēs esam augstāk nekā Lietuva. Jo Lietuva ir, man liekas, ka ar divām sieviešu izlasēm. Nē, nekāds ir progress par šiem 4 gadiem, jautājums. Vai ir progress jaunieši, nu, teiksim, jūs pārņēmāt basketbola savienību, ko jūs izdarījat šeit 4 gadus jauniešu sistēmā? Nu, pirmkārt, mēs ieviesām fiziskā sagatavotības programmu. Jautājums atkal, kā viņu kāds izpilda treneris, to nu, mēs sagatavojam, labi. Jā, sagatavojam. Vai viņi pilda, to mēs nezinām. To mēs, nu, mēs spiežam, tas būtu, mēs pastiprināti strādājam ar mūsu labākajiem spēlētājiem, nu, ap Rīgu, jo mēs saprotam, ka tas Rīga ir tik liela un vēl basketbola māja nav. Par nākotni Nē, vēl, bet par mēs jau, bet mēs jau to darām, jau jauniešiem tiek papildus no rītiem piedāvāt individuālu treniņu. Tālāk mums ir palaistas reģiona izlases. Tā kā, protams, ka mēs lēnam sākam, bet nu, tu pats ļoti labi zini, ka ar jauniešiem rezultāts nekad nebūs rīt. Ar jauniešiem rezultāts ir jāstrādā ilgu laiku. Tā kā veidojam sistēmu, pilnveidojam, mācamies, špikojam labās idejas no valstīm, kur tas jau sen ir ieviest. Tā kā, nu, mums nevajadzēja mums neko špikot, jo viss špikoja no mums. Kādreiz es atceros, kad mēs tur parādījāmies, mums bija visās grupās, mēs bijām desmitniekā. Visās grupās bija laika tādi. Nu, Valdi, bija laika, kad mēs arī... Nē, es tev stāstu, tā kā nav jau ko špikot mums. Nu, bet 18. Gadu izlasi mēs vienā brīdī bijām 4. Eiropā, un pēc mēneša mēs netikām uz U20. Tā kā visādi arī tad ir gājis. Nē, tas ir skaidrs jautājums, jo tas bija saistīts ar daudzām citām lietām. Nē, kāpēc es par to jauniešiem piemēru? Viss tā trenera komisija, kas tu pieņem lēmumus par treneriem, vai viņi pilnīgi, vai viņi tomēr jūs atstājas tādā demokrātiskā, tādā, kā saka, savu interešu lobēšanu tur notiek? Kā tev liekas, tur viss pareizi notiek?
Jo, nē, zinu, treneriem ir problēmas. Nē, nu skaidrs, zinu, ka... kā Šleseri, piemēram, ielika. Šleseri šobrīd ir labākais treneris pēc būtības. Kas notiek? Paņem ielika komisiju vienu treneri, jūs tur viņi... Pastāst to story kaut vai. Man ļoti interesē. Nē, nu, labi, trenera komisija ir tikai ieteicošais faktors. Nu, labi, bet tad to... viņi ko nevar ieteikt? Līdz ar to, uz to brīdi valdē likās šaubas attiecīgi par esošo piedāvājumu. Nu, un valde varēja veikt korekcijas, un tajā pašā laikā valde izmainīja trenera komisijas lēmumu un ielika Šleseri. Nu, tā kā... Bet tas bija tāds vienīgais gadījums pārsvarā. Nu, bet viņš arī pozitīvi atrisināts tik. Čūņiks? tā kā ar banki. Banki, jā. nu, tas bija ļoti precīzi. Labi, tālāk. Bet nu skaidrs, ka trenera komisija jau ne tikai izvirza jauniešu trenerus. Viņi arī strādā pie tā, ka kopā ar jaunas komisiju domā par izmaiņām. Nu, man personīgi es ļoti gribētu, lai mēs kaut kādā laikā, jo mums tas jauniešu basketbols mazliet tāds lēns, man gribētos, lai ir tas tā kā Spānija, ACB, tu zini, kur ja nav uzreiz tā piespēlts ar autu, bez tiesneša tas reiz pātinātu spēli, tā kā tas ir tas, ko es personīgi gribētu ieviest. Bet kāpēc tu nevar tās lietas ieviest? Tagad uzreiz? Ne, vispār, tu četras gadus varēji ieviest to. Jā, kāpēc tu neieviest? Tāpēc, ka šito mēs iepazinām tikai pagājušajā gadā, nu, un tam pirms četriem gadiem paši tādu ideju, es teikšu godīgi, es pats nezināju, kāpēc mēs braucam, mēs čiepiem foršās idejas, mēģinām viņas īstenot, nu, lai tā kas mūsu sistēma. Kas ir tie realizētāji tās? Nu, labi, tu esi, kas, nu, teiksim, trenera komisijā strādā cilvēki. Es viņus visus labi zinu, visi ir izgājuši caur, man, caur manīm cauri, jā. Tad es tur neredzu nekādas perspektīvas treners, kuri tur kaut ko čiep un kaut ko darīs. Tad būs no augšas pie... Nu, nav tā, ka viņi nedara, nu tomēr... Nē, es jau nesaku, ka viņi nedara, bet nu, tās lielās... Nu, bet viņi katrs strādā savos klubos, viņiem ir savu lietu, viņiem nav laika domāt par kaut kādu. Viņi atnāk uz izlasti, tur atstrādā Liepāja, viņam jāstrādā, tur jāstrādā. Katram ir savs darbs, viņiem nav laika domāt par basketbolu kopumā. Jā, bet viņi iesaka tieši tās idejas, ko pēc tam mēs mēģinām īstenot dzīvē. Tas ir skaidrs, ka viņš to neatnāks un neatnāsīs visu biznesa plānu rekordu, kas strādāja šādi, bet mums vajag tās mazās nianses. Ko treneri ir saskarās paši savos klubos, paši savos darbos, un tad tās mazās nianses, kas bieži vien izšķir visus lielo kopējo stāstu, nu, tās mēs kopā integrējam un mēģinām ieviest reālajā dzīvē. Labi, es tomēr gribētu pie tās jaunieša treneru vispār izglītošanas vairāk piestrādāt, tāpēc, ka nu, mēs esam kaut kāds algas tiks pacelts ja, tagad treneriem. Ja. Vai tā kā algas tā ir tikai problēma, vai ir vēl kāda cita problēma tomēr? Kā tev liekas pats no savas puses? Kur ir tā problēma treneros visvairāk šobrīd? Nu, ir grūti spriest. Nu, noteikti, ka algas būtu viens no tiem stāstiem, jo nu, ir grūti ilgtermiņā sevi motivēt, ka tev tiešām ir jāstrādā tāds, es teiktu, LS darbs, jo nu, tiem mazajiem knēveļiem iemācīt driblēt, mest, nu, tas nav viegli. Un, kad tu pa to saņem nu, nepārāk lielu algu, tas ir diezgan liels izaicinājums. Nu jā, bet es domāju, ka arī finansiālais stāsts ir tams, ka ir grūti piesaistīt arī, piemēram, bijušos labus spēlētājus, jo pat nu, spēlētāji nav pieraduši dzīvot pa tādām naudām. Paga, bet tagad pa spēlētājiem tā. Nē, jākārto licences, tur tas, šitas, viss. Padomu laikā bija sporta meistaram, viņš varēja strādāt ar bērniem. Jo viņam bija tā, šobrīd mums atnāk kaut kāds kultūrists, piemēram, nokārtot sev un trenē bērns. Basketbolā un labprāt viņu uzņem. Valdes arī aizgāja nokārtoju. Tev nav ne grūti. Pa to iet runa, tev... kad pēc karjeras, nu, tur vajag atstāt kaut kādu laiku vai vismaz jūs esat kaut ko darījuši tādā virzienā, kad, nu, kaut kādā veidā tos basketbolistus vairāk stimulēt tā, lai viņi tur, teiksim, kaut kāds divus gadus viņi pastrādā, pēc tam viņam iedod laiku, kamēr viņš tur var, nu, kā saka, nokārt. Tad iedod kaut kādu bonusu, lai viņam būtu interesanti tur iet jaunatnē. Nu, es tā redzu to, jo viņi ir gudrāk, daudz gudrāk nekā tie, kas tur mācās un kas driblēt nemāk. Jā, viennozīmīgi, tāpēc nokārtojot, izejot 6 mēnešu kursu, nokārtojot eksāmenu, tas nav tik grūti izdarāms, es pats to esmu izdarījis, kaut arī neesmu treners. Un, jā, kāda, ka tu kārtoji? Vienkārši zināšanas. Nu, kāda jēga lasīt grāmatas, kāda jēga... Nē, es tev prasu, bet ja tu negribi būt pa treneri. Vienkārši es gribēju saprast arī anatomiju, es gribēju saprast psiholoģiju. Protams, ka man nebija tik liels interesi, lai es mācītos 4 gadus, jo man ir maģistrs citā jomā. Bet jā, man bija interesanti arī dabūt trenera certifikātu. Nu, ka, tu viņu var notirgot tagad.
Nu, tur ir Kaspars Cipras virsū. Es jau jokoju. Labi, tas bija joks. Dažreiz arī jāpajoko. Nē, nu ir divas lietas, ko es 4 gadu apakaļ tev teicu, un vēl 4 gadu es nezinu. Tas ir viens spēļu skaita samazināšana. Kā to iet? Zin kā, nē, es saprotu, ko tu saki, bet tajā pašā laikā nu, ir valstis, piemēram, Serbijā, kur arī kur spēlē un trenējās. Tā kā, es pilnībā piekrītu, ka spēļu skaits jāsamazina, un, bet šeit mēs esam ieplānojuši, ka mēs vairāk, jo skaits, ka treneriem visu laiku liek komandas uzsvaru, ka jāvinē, un tie bērni ir pārmocīti, tāpēc ar vecāku padomi mēs noteikti šo jautājumu celsim. Bet kāpēc celsim? Jūs nevariet uzspiest spēļu skaitu? Tāpēc, ka tiek reģistrēts visas spēles jums iekšā, nu kāpēc ir 25. Spēle viss, nu piemēram, teorētiski, un viss, nu viņš, tas treneris zina, cik spēles ir un viss punkts, izmantojot citas spēles, kāpēc jūs viņus mokat tā? Kāpēc nevar Pirmkārt, mēs nemokam. Es saku, valdies to pilno piekrītu, ka nav jāspēlē tik daudz spēļu, kā bieži vien mums spēlē, bet te ir jautājums arī treneriem. Saproti, nevar konkrēti spēļu uzlikt, jo tu pats biji treneris, tu ļoti labi zini, tu vari izlaist spēlētāju uz 2 minūtēm un tu viņu vari nomocīt pa 38 minūtēm. Tās ir divi dažādi laiki un tu, piemēram, ja tev... Un kā tagad tu teiksi, jā, viņš ir nospēlējis 70 spēles, bet nu, 30% no tā viņš izgājis uz 4 minūtēm. Nu, tā skaitās pa spēle, bet tā neskaitās. Bērtāns nospēlējis 110 spēles savā laikā, jaunatnē. Jā, bet jāstās, cik tur ir minūtes, kāda ir noslodze, pret kādu pretnieku spēlē. Tā kā, nu, Labi. Diemžēl treneriem tas ir jāizvēlās, nu, un jāsaprot, ka pie pārslodzes gadījumiem ir ļoti liela riska, ka spēlētājs nebūs attīstījies tik fiziski un tik stabili, lai pēc tam karjerā viņam nebūtu vienkārši. Ļoti daudz traumu. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nu, tas ir tas jautājums. Labi, kā jūs domājat risināt šo jautājumu attiecībā? Nu, un reizē tie fiziskie testi, divi jautājumi. Arī tas jautājums jums atstājāt visus treneriem, ja? Zini kā, šobrīd... Vai vismaz izlasēm būs fiziskie testi? Viņi jau ir. Ir? Viņi jau ir. Mums ir Ivars Sikstens, jā, viņš, mēs to sākuši darīt esam pirms gada, jo pirms 2 gadiem bija Covid, nevarējām. Mums arī vajadzēja laiku. Nu, labi sācis darīt, kur jā. Ir rezultāti, kur mēs varētu paskatīties, kur ir kādi rezultāti. Fizisko testu šobrīd, rezultātu. Šobrīd viņš viņus apkopo, mēs veidojam tādu kā klādīti, un tas ir skaidrs, ka tu nevarēsi, un tomēr tas arī ir persona dātu aizsardzība. Skaidrs, ka treneri, jaunieši, viņu vecāki ir pieejami, bet nu, tas noteikti nebūs tik publiski, jo nu, tomēr mēs dzīvojam tādā laikmetā, kādā mēs dzīvojam. Bet to mēs sākām darīt. Otrs, mēs ar izlašu kandidātiem, ar treneriem, ar vecākiem, ar aģentiem runāsim, lai tiešām vedotu monitoringu tiem bērniem, bet nu, zin kā, mums ir 8000 bērnu, ir talanti, kurus ir jāsargā, un pārējie, nu, ļausim viņiem sportot. Nu, ja viņi grib skriet, nu, mēs saprotam, ka 98% no viņiem pēc sportskolas beigšanas nebūs profesionāli sportisti. Nu, lai viņi spēlē, lai viņi izbauda, lai viņi attīstās, nu, lai tās ir tās viņiem 100 spēles. Nu, tu jau nekad nezini, cik tur minūtes nospēlē, cik viņi treniņu procesā, piemēram, nedēļā, kāds viņam treniņu process. Nu, tas ir, viss ir pakārtots viens otram. Ok, pa jauniešiem nobeidzot, varbūt parunāsim par Rīgas projektu. Kurā mēs esam abiekšā, ja? Ja, mēs varam tagad informēt, ka, tāds, ka Rīgas doma pieņēmus lēmumu attiecību par Rīgas junioru izlasi, ja? Kur, un tāds ir arī meitenēm tagad TTT juniors, ja? un tāds nākošais gads būs arī nu, ceļiem būs. Ja? Kā tu vērtē šādus divus projektus? Un es sapratu, ka Basketbola savienība ir abos projektos iekšā. Ja? Nu, Basketbola savienība šobrīd grib saprast arī to visu vīziju, jo šobrīd mēs nācām, es pats aktīvi iestājos sākumā nevis, lai čaļu sistēmu sakārtot pirms gada, bet lai meiteņu, jo man likās nu tā, mazliet dīvaini, ka ir viena doma, viens finansētājs, un to brauc 4-5 vilcieni pa dažādām sliedēm. Braukā, manuprāt, ir jāsaliek Rīga pati pa sevīm jau, pareizi visu saliekot pa plauktiņiem, jau var izveidot savu ekscelences komandu, kur attiecīgi no vairākām struktūra vienībām
paņemot labākos spēlētājus, jo nu, tas nav noslēpums, ka ja tu turpināsi spēlēt komandā, kur tu esi gausties pārāks, nu, tu treniņos, nu, tu nesasniedz tādu progresu, kā tu būti, ja tu sparingot, nu, piemēram, mana Raiču grafa katru dienu bija jāstās. Nu, tas bija grūti, nu, kad es atnācu pie 82. Nu, nevis man... aizbraukt viens pats, kur tur tieši tā, tas, nu, dominē kaut ko. Tu, labi, tu tur priecīgs esi, tu sajūtas ir 30, tur treniņos laiku met iekšā, bet, nu, kad atnāk nopietns pretinieks spēle, tad, nu, tad, tad nav tā, kā tu treniņos esi pieredz. Tā kā, man liekas, ir ļoti svarīgi tiešām salikt, ja šobrīd ir kā, šobrīd ir... Visiem viss, visi spēlē, visi dara, un no tā, ka visiem viss ir, cieši tas augstais kvalitatīvais darbs, kas nepieciešams mūsu pašiem talentīgākiem. Un es ceru, ka tuvākā laikā mēs varēsim sapūcināt tos talentīgākos kopā, veicot ekscelences programmu un iedodot viņiem mazliet kvalitatīvāko saturu nekā tiem bērniem un jauniešiem, kuri mēs saprotam, ka... Nu, 17-18 gados jau redzēt, kuram ir nepieciešams psihologs, fizioterapeits papildus, individuālais treners kaut kādu prasmi uzlabošanai, un kurš no tiem jauniešiem nu, varēs spēlēt, teiksim tā, vairāk prieka pēc, un varbūt viņam tomēr jāizvēlās tur tiesāšana, funkcionāra darbs. Tā kā. Cik daudz jaunieši ir šobrīd reģistrējušies ārpus Latvijas spēlējot? Jums ir kaut kāda informācija? Cik tie, kas ir nu, mūsu sportskolas, Latvijas pilsoņi, jaunieši prom no Latvijas, trenējās citos sportskolas, nu, citās valstīs? Cik, ir kāda informācija? Ja tu man paprasītu pirms dienas sagatavot šo jautājumu, es ne, interesi pēc, cik tas ir 10, 20, 50, no gal... 100? Noteikti viņi ir vairāk, jo mums ir ļoti daudz jauniešu, kas sporto pie NCAA. Tā kā... Nē, iet runa līdz 18 gadiem. Arī Amerikā, mums uz Ameriku aizbraukšu, tāpēc man ir grūti pateikt. Interesanti, bet es gribētu, lai tu sagatavo informāciju un publicējiet. Tas būtu ļoti interesanti. Cik bērni mums ir ārpus Latvijas 18 gadīgie? Kuri tie, kas tur, kas saka, neusticās mūsu sistēmai un brauc meklēt laimi? Nu, bet tas atkal tas ir tas stāsts, nu, zin kā, ne visiem bērniem ir jāpaliek Latvijā un ne visiem bērniem ir jābrauc. Katrs, mēs zinām, katrs stāsts ir īpašs un individuāls. Un, nu, no otras puses, nu, ja tu redzi, ka tev, piemēram, nu, nespīt tas basketbola līmenis spēlēt augstā līmenī, bet tev piedāvā, piemēram, Itālijas trešā līga braukt vai Spānijas spēlēt, un tu vari iemācīties valodu, kultūru, pamest mācības un tā tālāk. Tas ir cits stāsts. Nu, nē, nu, tas ir tas pats stāsts. Ir piemēri, kad braucot, ir ļoti daudz piemēru, kas brauc uz Spāniju, un viņi mācās spāņu vidusskolā. Viņi mācās spāņu valodā vai itāļu valodā. Tā kā atkal tā ir vecāku izvēle, diemžēl vecāku izvēle, ko darīs nākotnē viņu bērns. Un pēc tam viņi atgriežās bet, Latvijā un meklē šeit vietu. Jā, bet es saku, katrs variants un bērns ir individuāls, gadījums jāskatās, bet kategoriski pateikt nebrauciet, nu tas būtu nepareizi, un kategoriski pateikt brauciet arī. Tirgs viss nosaka. Nu, šobrīd viss nosaka tirgs, mēs esam brīva valsts, viens vecāks, tur jau tā lieta, ka es ar vecākiem daudzas runājas, un viņi jau brauc ne jau tāpēc, ka viņi grib braukt. Tikai tāpēc, ka šeit nekā tāda nav, lai viņi palikt. Nu, tā vecāk domā, diemžēl, jā, un tur tā problēma. Labi, tas ir vecs stāsts. Iesim pa mūsu lielo basketbolu, parunāsim bišķiņ, jā, tātad pa izlasu un arī pa bišķiņ pa LBL, saucamais LBL, jā, tātad februārī būs jums Latvijas izlases salīdzo biļetes jau tirgojās, viss notiek. Kāda, vispār, kas vadīs to komandu? Mēs redzam, cik Bianchi labi iet Eirolīgā. Ja? Nu, viņam ir zvaigžņa stunda, manuprāt. Ja? Pazies, viņš vakar te vinēja atkal tādu spēli. Jā, nu, no mīnus, cik tur tiem. Un vispār viņš ir, nu, man liekas, ka numur viens šobrīd tāds nu, tā kā treners. Jūs domājat viņu piesaistīt februārī vai viņš būs tikai pa telefonu? Nē, viņš plāno būt februārī, protams, ka viss, kas var mainīties, līdzinā komunikācijā bija tā, ka viņš plāno būt, un, bet skaidrs, ka mēs arī, mums ir iespēja šobrīd, protams, ka mēs neliksim otro sastāvu nekādā gadījumā, bet noteikti kaut kādu vienu, divu spēlētājus mēs mēģināsim ierotēt, ne jau mēs, bet treneru korpus, vienkārši es tā esmu dzirdējis, ka viņi tā darīs, lai mums, nu, tuvojoties 25. Gadam vai 27. Gadam, nu tās lēnām notiek arī paaudžu maiņa, tā kā tas... Tā kā principā kaut kādi, jā, nu, kad tiks sastāvs izziņots? Janvāra beigas? Kaut kad janvāra beigās tiks janvāra izziņots. Beigās, jā, šobrīd mēs nesteidzamies, jo nu atkal, nu, tomēr... Tad divas spēles būs, jā?
Būs, jā, būs Slovākija mājās, jā. Slovākija mājās un Spānija Zaragoza. Oh, tas. Ja zinot, ka tās spēles neko nedod. Okay, bet par... tas ir kaut plus daudzi spēlētāji varēs spēlēt, varbūt ar brīvākām rokām un varbūt arī parādīt. Vai interesanti apstīties būs. Kā spēlēt, kad tev uzvar vajag, ka spēlēt, nu vajag uzvar, bet ne obligāti, ja bet viņi neko uzvar. Neko neizšķir. Nu viņi nāk izšķir, tev. Tā ir draudzības mačs pēc būtības. Nu nav tikai, nu apskaties spēlējot un uzvarot katru spēli mēs krājam reiting punktus. Nu tomēr arī beigās tā iet reiting punktus. Nu, protams, un jo tā, tā, tā ir oficiāla spēle, nu, tad, un tad beigās mēs uzreiz rekur uzkāpām uzreiz 8. vietu. Nu kā, un bet cet, un, mēs pirmajā grozā tikām. Nu uzreiz tikām pirmajā jā. Grozā. Tā kā spēle gan ar Lietuvu, gan ar Itāliju daudz ko izšķir. Daudz tieši tā, nu katra spēle ļoti daudz ko izšķir, protams, ka tas neišķir nekādu stāstu Eurobasket sakarā, bet kopumā, ja mēs gribam tikt atkal grozā, kur mums varētu būt potenciāli vājāki priekšrocības, jā. Nu mums ir jācīnās pa uzvarām. Tā, nu un par pašmāju klubu basketbolu mēs redzam, nu viņš rīc savā gaitā, tāds, kā saka, tāds miegains, ja, bez kādām baigām lielām intrigām, viss kaut kur spēlē, redzam, Ventspils ir nogājis, nu tādā, no, no savu troņa, Liepāja, tā kā Kurzemē, tā kā, nu, nu, Kā tu vērtē vispār? Paga Ventspils šobrīd šo sezonu mākslu spēlē ļoti labi. Nē, ne par to, es domāju, nu tas tā, tā lielā, kā var pateikt, nu pazudis tas lielais Ventspils kandidāts uz, uz čempionu un tā tālāk un tā tālāk. Mēs redzam, ka... To mēs skatīsimies pavasarī. No kā tev liekas šis mūsu komandu starti un kā izstās viss šīs komandas mūsējās, kas te piedalās tagad? Nu šobrīd, ja mēs skatāmies Latvijas-Igaunijas līgu, ja mēs paņemam top 8 komandas, tad tur ir 4 latviešu komandas, 9 ir Liepāja, nu, un sanāk no 9 komandām 5 latviešu plus Prometejs, nu tā kā es domāju, Mūsu komandas šogad ir veikušas labu komplektāciju, cerams, viņi arī otrā aplīto visu noturēs. Tā kā nu, ir prieks skatīties, protams, ka pa zeļiem ir rītīgs prieks. Nebiju gaidījis, jā, ka, tik, Edgars, ka tik labi viņi ienāks, bet nu, skaidrs, ka tur… Man viņi tādi baroni, man viņi tagad atgādina, viņi ieņēmuši baronu vietu, principā otra komanda Rīgas, kura, nu kā bija divas Rīgas komandas, kur, kur nu, viņi tagad stabili ieņēma, jo nu, daudziem vefs nepatīk. Nu viņiem vajag otra komanda, nu tad viņi pārslēgušies uz zeļiem, pēc būtības, nu. Tagad būs starp citu viņiem nu, savstarpēja pat... spēle, būs Daugavas sportnumā. Jā, jā, bet tomēr gribas teiksim tā, uzslavēt zeļus, jo nu, mārketingā viņi, nu, viņi, jā, viņi ļoti labi sevi parāda. Nu, un pats galvenais, nu, kāpēc jau spēlējam basketbolu? Tikai divas lietas. Viens, lai bērni un jaunieši pavilktos un būtu arī sportot, un otrs, lai cilvēki nāk un izbauda to spēli. Kā ir ar apmeklētību? Skaitļi ir auguši. Protams, ka... Cik, kā, tas ir uz izlases rēķina, nu vienkārši nāk cilvēku vairāk uz basketbolu. Es skatījos, Ventspils Valmiera ir līderi pēc būtības. Ja? Kāpēc? Ventspils vēl nāk, zinu, tāpēc, ka viņam rezultāti bišķi labāk ir nekā. Tāpēc nāk, jo Ventspilē jau ir tā, ja nenau rezultātu, viņi nenāk. Bet, bet tā tas ir visur. Tā tas ir visur, ja nav rezultātu. Valmiera ar vienmēr ir savs skatītājs. Jā, Valmiera arī, nu, tas ir skaidrs, ka tajās provinces pilsētās, nu, tur ir tas lokālais patriotisms, ja mēs pastamies uz otro līgu, nu, tur vispār tur ir pilns tribīnes. Tas, kas šobrīd darās Daugavpilī trešajā līgā, nu tur vispār tur visu laiku ir nu, pilns. Jaunas vietas. Tā kā ir jaunas vietas, saku, es domāju, ka noteikti šis basketbola bums pavērs jaunas iespējas. Un, nu, re, kur, kā tu pareizi minēji, parādās jaunas vietas un mēģināsim iekusināt tur, kur varbūt kādreiz vai viņš mazliet ir aizmirsts basketbols vai kur viņi ir nav bijis, lai tur arī tur parādās. Un pēdējais jautājums, es gribētu par Latvijas basketbola sabiedrību. Nu, esam 100 gadu nosvinējuši, jūs te braukājāt, skatos visādas bildītes bija, kur jūs braukājāt tā kā, pa visiem reģioniem. Kādi viņiem ir jautājumi? Kas, ko viņi tev uzdod jautājumus? Vai viņiem viss apmierina? Kādi tie galvenie problēma jautājumi, ko viņi uzdod jums? Ko viņi prasa no jums? Tieši godīgi, man nesanāca nevienā vizīte aizbraukt. Nu jā, bet jūs jau tagad iekšēji pārunājat. Protams, jā. Nu, skaidrs, ka katram ir savi jautājumi. Un katram ir savas problēmas, jo kāds klubs savā attīstībā ir spēlē augstāk, kāds zemāk. Nu, līdz ar to, protams, ka interešu loks, ko, jautājumu loks, ko risināt, ir katram savs. Bet... tāpēc ir nu, grūti pateikt, katram reģionam, katrai sportskolai ir savs stāsts. Bet kā kopumā ņemot, kas ir tā galvenā problēma?
algas jautājumi, kaut kas cits, nepareiz sistēma, tiesneši vai vēl. Nu labi, tiesneši, kā mēs redzam, un Eirolīgā kritizē un NBA. Nē, nē, tas ir skaidrs. Nē, nu, kas ir tie galvenie iemesli šobrīd, ko jums pārmet, nepārmet vai, vai ko jūs gribat uzlabot? Tāda galvenā iemesli grūti pateikt ir uzlabot. Vai visi kārtībā? Noteikti, nē, jāuzlabo visu, noteikti jāuzlabo ir jaunatnes kalendārs, jo tomēr nomeģinēt 8000 spēļu ir diezgan liels izaicinājums. Tad ir jāuzlabo ir arī tiesnešu kvalitāte. Tas ir skaidrs, ka visi grib, lai tavu 12-gadīgo bērnu tiesā Oļegs Latišovs. Bet Oļegs arī no kaut kurienes ir izaudzis. Līdz ar to 12-gadīgos bērnus arī tiesās 14-gadīgi. Mums ir tiesneši, nav problēmas. Mums ir troski, ka daudz labi tiesneši. Tagad. Tāpēc, nu, es saku, bieži vien tiek likts akcents uz tām lietām, nu, kur varbūt netik ļoti būtu jāiespringst, jo nu, saku, tas pats bieži runā par tiesnešu jautājumu, bet nu, tiesnešu jautājums, man liekas, tas noteikti nav tas kritiskākais, kas šobrīd mums ir. Nu, okei, okay. 2023. Gads iet uz beigām, basketbola, tas bija basketbola gads pēc būtības, ja? Nu, tad kādas novēlējumas un ko tu redzi 24. Gadā, kas, ko tu personīgi gribētu sasniegt ar basketbolu, un mēs varbūt nākošu gadu ap šito laiku varbūt tiksimies, un tad arī pieliksim, paskatīsimies, kas būs piepildījies, kas nē. Atceries, pirms gadiem diviem bija platformā, telefona platformā, kur tu vadi Clubhouse, jā. Un tu jau toreiz prasīji, nu tad man bija trīs mērķi, man bija pirmais mērķis man bija tikt uz pasaules čempionātu, godīgi necerēju, bet ļoti gribēju. Par olimpiskām spēlēm, protams, ka man pat tādu, nu, doma nebija. Doma nebija, bet noteikti mans arī sapnis, ko es domāju, ko mēs reāli jau pirms diviem gadiem, es cerēju, ka pie pareizās zvaigznes sakrīt medaļas Eirobasketā. Tā kā es ļoti ceru, ka Ne, bet par 24. Jā, tāpēc tur medaļas nedos. Jā, jā, tāpēc saku, šobrīd es ļoti ceru, ka mums kopīgiem spēkiem sanāks atrisināt olimpiādas jautājumu un izēst Krievus un Baltkrievus no olimpiskajām spēlēm. Tikt uz olimpiskajām spēlēm, parādīt sevi no labākās puses. Un izcīnīt medaļas. Un izcīnīt kaut kādu mazu brīnumu, jo, kā mēs redzam, šis gads gan hokejā, gan basketbolā pierādīja, ka ja ļoti, ļoti gribu un ļoti, ļoti cenšās, un visa tauta ļoti cenšās, tad notiek arī brīnumu. Paldies, kas ar pātnāci. Novēlēsim Latvijas basketbolam tādu pašu, teiksim, to vilni, kādu jūs te esat uzņēmuši. Skaidrs, ka tas vilnis nebūs ilgs, ja? Nu, tu zini, kā ir kritumi, kāpumi, bet es ceru, ka visa tā komanda mums ir ļoti, nu, jūsu komanda kopumā, gan vadība, gan treneru sastāvs ir, kā teikt, ir uz viļņa, un mēs cerēsim, ka tas vienmēr notiks. Tā kā. Un jums skatītāji, paldies, ka skatāties mūs. Mēs vienmēr, mūsu pirmā vietā vienmēr bijis basketbols, un es ļoti ceru, ka arī basketbols nākošu gadu mūs priecēs. Uz redzēšanos. Redzēšanos. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Savarbībā ar William Hill.